zināju, ka rezervāts ir izveidots nesen un studēju bioloģijas fakultātē. Rezervātā nonācu praksē, jo, protams, praksi meklēju pēc iespējas tuvāk mājām un sāku kā students. Un toreizējais rezervāta direktors Līgonis Bambe, tad es pieteicos praksē un darbā. Tad es teicu viņam, ka es esmu kāpis kalnos un ceļojis kalnos Kaukāzā un tā. Un viņš teica, oj, tad būs ļoti labi, jūs varēsiet patīrīt tās stigas Krustkalnu rezervātā, kuras ir ļoti, ļoti, nu, ļoti kalnainas tur ir. Un tiešām tas tā bija, kad nu, bija diezgan grūti pat jaunam studentam ar motorzāģi rokā noturēties tajos stāvumos un slīpumos, tajās gravās un kraujās un to izdarīt. Un tad nākošais moments bija, kad nu, es nakšņoju Rijā, toreiz braucu ar velosipēdu no Madonas uz Mārcienu, uz Krustkalnu rezervātu, uz Dreimeņu mājām, un tur bija sena Rija, kas bija kultūras piemineklis tajā laikā. Un tur es arī nakšņoju kā students sienā, un vecā saimniece bija ļoti kolorīta persona, Elza, un viņa tad teica tā, nu, zini, tad, kad tu izaugsi, beigsi studijas un kļūsi par vadītāju, viņa neteica direktors, viņa teica, ka tu kļūsi par vadītāju, un tad tev šitā Rija ir jāatjauno, tad tev šis ir jāuzceļ, un tas rezervāts ir noteikti šeit viss jāsaglabā. Un man tā arī pielipa viņas vārdi uz mūžu, un nu, īstenībā tas piepildījās. Rija tika atjaunota par informācijas centru un nu, rezervāts, paldies Dievam, paldies cilvēkiem Latvijas valstī un visai man tā laika komandai rezervāts vēl ar vien pastāv. Pēc neatkarības atgūšanas Latvijā viss veidojās no jauna. Visi kolektīvi iestādes. Valsts pārvalde veidojās no jauna, likumus rakstījām no jauna. Arī Krustkalnu dabas rezervāta likumu mēs esam uzrakstījuši, un tas vēl ir vien ir spēkā. Un tā. Veidojoties Latvijas valstī, mēs visi, kas bijām savās vietās augstskolas pabeiguši vai arī nepabeiguši augstskolas, bijuši barikādēs, pārdzīvojuši tur to laiku, tās naktis un to trauksmi un to tās ilgas un vēlmi izveidot Latvijas valsti. Un mēs katrs savā darba vietā, savā karjeras sākumā, mēs to sākām ar milzīgu atbildību, ar lielu deksmi, izdarīt to labāko, ko mēs varam izdarīt tajā savā vietā, kur mēs esam nonākuši. Visi strādāja ar ārkārtīgi augstu motivāciju. Mēs veidojām savu valsti savā jaunībā. Un kas var būt labāks? Protams, motivācija visaugstākā, neskatoties uz tā, cik daudz kā toreiz trūka, cik daudzreiz varbūt bija daudz kas grūti, kas šobrīd liktos grūti, neiespējami, neizdarāmi. Toreiz tajos 30 gados, kas bija 25-30 gados, nu viss ir izdarāms, viss ir sasniedzams. Viss ir, un nākošie gadi to arī parādīja, ka faktiski viss ir sasniedzams. Krustkalnu teiču rezervāti kļuva par startautiski atpazīstamu gan zinātnes, gan dabas aizsardzības centru, gan arī faktiski par projektu īstenošanas paraugu, par finansu piesaistes paraugu, teiksim, Madonas rajonā. Es atceros, ka 2 gadus pēc kārtas dome atzina, ka teiču rezervāta administrācija, kas apsaimnieko ar Krustkalnu rezervātu, bija lielākais investīciju piesaistītājs rajonā. Tikai tādēļ, ka mums bija šī augstā kvalifikācija izveidota, strādājot dedzīgi, sadarbojoties ar ārzemju universitātēm un pētījumu centriem, daudz braucot pasaulē, lasot referātus pašiem un mācoties no citiem. Nu, tas izveidojās jā, tajos 20-30 gados. Par tiešām ļoti svarīgu un tādu īpašu vietu un ar īpašu kolektīvu, jā. Skatoties tagad tos 30-40 gadus atpakaļ, no tā brīža, kad es atnācu kā students praktikants uz Krustkalnu rezervātu, pēc tam kā zinātniskais līdzstrādnieks un ilgus gadus kā direktors, tad tā izmaiņa ir tāda, ka tajā laikā mēs Ļaudonā, Madonas novadā, mēs varējām savākt
augsti kvalificētu kolektīvu. No jauniem, strādāt gribošiem, patiešām izaugsmes spējīgiem cilvēkiem. Nu, kas šobrīd faktiski tiek ļoti noliegts. Visi saka, ka ziniet, nu, nav kas te strādā, nav kas te dzīvo īsti un tā. Un šobrīd es saprotu arī, ka administrācijas birojas paliek pustukšs. Jā, un faktiski nu, tās daudzas zinātnes iniciatīvas ir apstājušās vai apsīkušas. Ar ko mēs sākām, ko mēs visi darījām? Ja? Nu, protams, tas bija pamatfunkcijas. Iezīmēt robežas, toreiz nu, robežas bija tā kā ministru kabineta noteikumos noteiktas apmēram, bet viņas bija jāiezīmē dabā. Notika pētījumi, diezgan daudz pētījumu. Putnu pētījumi, pļau pētījumi, botānika, zooloģija, entomoloģija. Ja? Nākamais, protams, inspekcija. Ja? Centāmies nodrošināt to, lai nenotiktu nelikumīga meža zādzība, zaģēšana. Kaut kur, nu, katrs centās kaut ko nozāģēt, pārdot un, protams, malu medības, malu zveja, lai nenotiktu rezervātos. Tas neapšaubām paņēma daudz un uguns apsardzība. Toreiz bija funkcijas atšķirīgi dalītas un rezervāta administrācija bija ilgus gadus atbildīga par uguns apsardzības nodrošināšanu. Un sevišķi Teiču purvā ugunsbīstamība bija ļoti augsta, degamība bija augsta un un arī, protams, šeit uguns apsardzība tika nodrošināta no torņiem. Kāds vienmēr birojā koordinēja to visu, visur bija radiostacijas saliktas. Toreiz tas bija ļoti operatīvi, mobīlo telefonu nebija. Mēs bijām viena no pirmajām, ja ne pirmā iestāde, kur bija personālais dators vispār kā ierīce tika ieviesta, lai strādātu ar pētījumu datiem. Pēc tam salikām kameras torņos, lai varētu... Tagad jūs noteikti skatāties skaistās putnu tiešraides no ērļu ligzdām, no stārķu ligzdām, ja, ko translē Latvijas dabas fonds. Bet tas sākums un, piemēram, ērļu kameru tiešraidēm bija tieši no Teiču dabas rezervāta kolektīva. Uģis Bergmanis sāka to lietu, un mēs arī šeit, faktiski, tas bija 2006-2007 gads, kad visu rezervātu teritoriju pārskatījām uguns apsardzības kamerām. Nu, tā kā centāmies sekot visam modernajam, visam jaunajam, bet tas sākums bija tiešām tāds ļoti vienkāršs. Nosargāt, strādājām faktiski nu, ar milzīgu motivāciju savai valstī, lai tā valsts veidotos par pašu labāko, lai mēs būtu paši labākie savā jomā, gan rezervātā, gan dabas aizsardzībā, gan zinātnē. Un tieši tā, tas dabas zinību komponente, viņa tika vērtēta ļoti augstu. Viņa tika vērtēta ļoti augstu mūsu pašapziņā, un viņa tika ļoti vērtēta augstu arī ārzemēs. Tur, kur mēs braucām, lasījām referātas lekcijas, nu, un tas jau prasīja, protams, arī tūlīt valodas iemācīties. Ja? Tas jau bija tā, ka... Nu, piemēram, 95.-6. Gadā braucot uz ārzemēm, pirmkārt, tas finansiāli nu, ārkārtīgi grūti iespējams. Ja? Ārkārtīgi grūti, jo tagad atceros, ka pirmajos gados, kad vispār naudu varēja konvertēt, jeb kādā veidā mēneša alga bija $8. Pēc tam kaut kad 92. 93. Gads mēs rēķinājām, ka apmēram 30 eiro ir... Ir mēneša alga, ja, tajā brīdī. Protams, pirktspēja bija cita, bet loģiski iedomājoties braukt uz ārzemēm, uzstāties un saglabāt savu lepnumu un apzināties to, ka mēs vedam mājās šeit labāko un daram labāko, nu, tas motivēja ļoti. Jā, un to es gribētu novēlēt visiem jauniem cilvēkiem, kas sāk darīt kaut ko, kaut ko tādu, kas viņiem patīk, izvēlēties to, kas jums tiešām patīk, kas jūs aizrauj uz mūžu un dariet to no sirds, nu, protams, prasot labu samaksu, bet dariet to no sirds, dariet to tik labi, cik vien jūs spējat un vēl labāk, un tad viss izdosies. Pirms 5 gadiem iepriekšējā jubilejā, kad Krustkalniem bija 40 un Teičiem 35. Un tad mēs uz 9 ekrāniem apkopojām katrā pa 50 fotoattēliem no dažādiem Teiču un Krustkalnu darbības laikiem. Un ekrāni ir salikti tā, kad ir ūdeņi, ir pļavas, ir putni, ir
dzīvnieki, ir cilvēki un cilvēku darbi. Praktiski 20-30 gadu laikā ir tauriņi tur tai tālākajā ekrānā. Izstāde ir izceļojusies pa dažādām telpām, atklāta Madonas muzejā pirms 5 gadiem, tad bijusi Eiropas mājā Rīgā ilgu laiku, tad vēl Varakļānu muzejā un daudz kur citur. Šobrīd izstāde atrodas privātā kultūras namā Saules sētā Prolienā, un, ja gribas tiešām apskatīties šo vēsturi, lūdzu ar mums sazināties. Par Krustkalniem man gribētos nolasīt šo te. Sekojot rīta saules stariem pa sūnu klāju, stāvā Krustkalnu meža takā starp vareniem stumbriem. Mēs sākam dzirdēt dzīvojus apkārt, arī savu sirdi un elpu. Mēs varam iet tālāk sevī iekšā un dabā, līdz mežs mums ļauj sastapt sākumu. Es to esmu piedzīvojis. Mūžam avotam dzirkstīt un meža piezokņiem klusumu glabāt. Krustkalnu rezervātu no vienas puses izveidoja tāpēc, ka neapšaubāmi objektīvi bija šīs zinātņu akadēmijas botānikas katedras ekspedīcija, kur kādreiz profesora Ābele, viņa bija šeit izstaigājusi visu un izpētījusi to, ka tomēr tā dabas daudzveidība un tas, kas ir rezervātā atrodams, salīdzinoši mazā platībā šajos 3000 hektāru, ir gan kalcisvielās augsnes, gan ļoti dažādas mežaudzes, gan avoti, gan tīri ezeri ūdeņi ieplakās, gan pļau biotopija. Daudz kas tāds, kas jau tajā laikā šķita ārkārtīgi labs un svarīgs un sargājams. No otras puses bija tas, ka bija šis te armijas pazemes pārnoto raķešu garnizons Mārcienā. Un šīs te gravas un kraujas zināmā mērā viņas sargāja. Viņas nebija izstrādājamas, mežas strādēja tik viegli, un tāpēc arī var būt no tā laika valdības nebija nekādas pretestības izveidot šeit rezervātu. Jo būtībā meži strādā ar tā laika tehniku un ar jebkura laika tehniku neapšaubāmi šādos te nogāzēs kraujās un gravās ir apgrūtināta. Un tāpēc, lai attaisnotu to, ka meži strādi šeit lielā mērā neveic, tad rezervātu izveidot nebija grūti. Padomju Savienībā īstenībā tā zapovedņika koncepts un zapovedņika, kas ir rezervāts tiešām stingā dabas aizsardzība mūsu šodienas izpratnē, tā bija diezgan izplatīta un attīstīta. Un rezervātu bija izveidot viegli, šobrīd būtu ārkārtīgi grūti izveidot jaunu dabas teritoriju. Mēs Latvijā pie tā šobrīd strādājam, ja? Kā pārveidosies jaunais Natura 2000 tīkls, kā viņš mainīsies. Ja? Bet tolaik jau tas bija viens dekrēts, zinātnisks pamatojums un augstākās padomes lēmums. Ja? Un viss, un neko nevajadzēja saskaņot, ne ar kādu sabiedrību, neko. Tāpēc rezervātus izveidot nebija grūti, aizsardzību nodrošināt nebija grūti, vienīgi sākotnējā tā izpratne par dabas aizsardzību bija ļoti, ļoti varbūt, šodienas acīm skatoties neparasta, nepareiza, jo piemēram, notika diezgan intensīvas medības tomēr pirmajos gados. Viņš kalpoja lielā mērā kā medību objekts. Tāpat bija arī mēģinājumi ielaist zivis, karpas ielaist rezervātu ūdeņos, teiču rezervātā piemēram. Un tā šeit varbūt Krustkalnos mazāk. Bet kas atkal bija ļoti spēcīgi un ļoti svarīgi un kā šodien trūkst, tā ir zinātniskās izpētes nodrošināšana, ilgtermiņa monitorings, kas toreiz sākās un turpinājās visus šos faktiski gadus līdz administrācijas likvidēšanai 2009. Gadā. Jā. Bet faktiski tādi sistēmiski pētījumi un monitorings, kā bija šos te 30-40 gadus, tāds arī šobrīd vairs nenotiek. Bet padomu laikā tas sākās. Un tā bija tā atšķirība, varbūt, ja, kas bija svarīga. Tad, mums ir izveidots dabas etalons, izzinam to un krājam datus, analizējam datus. Tas ir tas, kas būtu jādara arī šodien uz priekšu. Ja, un tie visi senie dati jāizmanto, jo tās datu rindas, jo viņas ir garākas, jo viņas ir zinātniski, starptautiski daudz nozīmīgākas. Ja.
Nu, šis tornis tapa kā apmeklētāju tornis. Lai varētu redzēt tiešām to Krustkalnu, visu to ainavu panorāmu, kāda viņa ir. Lai to varētu redzēt, tur ir cilvēki. Un, mēs varētu paskatīties, nē, jo tiekšā, jo Krustkalnu rezervāts ir tomēr nu, tā kā stingā režīma aizsargājuma teritorija. Rezervāts, kur faktiski apmeklējums nav ikdienā atļauts vienkārši bez gida. Un tāpēc šī ir iespēja, arī toreiz jau viņa tika radīta kā iespēja paskatīties uz rezervātu, kāds viņš ir. Nu, un tad, protams, šī vieta bija īpaša ar to, ka te ir tas Ulmaņa stādītais ozols, kurš bija ieaudzis mežā pilnībā. Un šeit vēl senos laikos ir bijusi lapenīte skatu vieta. Tālāk tur mežā viņi ir pamati vēl saglabājušies, bet kādreiz šis te kalns ir bijis viss atvērts. Nav bijis ar mežu un ir pat Latvijas laika atklātnes saglabājušās, kad nu, tā teikt, šeit ir bijis tāda skatu vieta. Nu, tas ozols bija paslēpts visas padomjas gadus mežā un tad mums izstāstīja, ka tāds ozols šeit ir. Un kāpēc tornis ir tāds, kā viņš ir? Nu, mēs toreiz ļoti centāmies saudzēt to visu, kas ir apkārt. Nu, negribējās nocirst nevienu koku lieki. Un tāpēc tornis ir tik šaurs, jo faktiski te iespējas uzcelt viņu. Nu, no šodienas acīm skatoties, nu, viņas ir ļoti, ļoti grūti iespējamas. Ja? Arī šodien faktiski, nu, pat pie visas milzu tehnikas, šo te torni būtu nu, pietiekami sarežģīti pacelt šeit, viņu iestatīt šajā vietā starp ozolu, šo te, kas ir tur, un starp šo te egli, uz kuras čiekuriem mēs varam skatīties no šajienes, jā, tā kā pilnīgi pataustīt gandrīz, jā, un tomēr atstāt šos te kokus nenocirstus, tas bija neapšaubām liels izaicinājums, un paldies vietējiem uzņēmējiem, kas to izdarīja, jā, un šo te torņu uzcēla šeit. Vēl Krustkalnu rezervāts arī bijis savā laikā sabiedrībai ļoti, nu, vai teiksim, dabas saglabāšanai svarīgs. Šeit ir notikušas daudzas ļoti nopietnas sanāksmes, kā svarīgāko es gribētu pieminēt Baltijas vides ministru sanāksmi, ka kādreiz, kad Raimonds Vējons bija vides ministrs un pēc tam arī valsts prezidents darīja pasākumi. Daži notika šeit, Krustkalnu informācijas centrā, kur šobrīd izskatās gana kluss un gana tukšs. Protams, bija Covid laiks un tā, bet šobrīd noteikti būtu vairāk izmantojums izglītībai. Materiāli ir ļoti labi iekšā un izveidots centrs tika ļoti, ļoti labi un atbilstīgi. Krustkalnu tādas vienas īpašas, ļoti svarīgas vietas. Tas ir krāku avots, kas ietek svētas, ir Dreimaņa ezerā. Un, nu, tā ir īpaša vieta Krustkalnos, un šis ir noteikti viens no lielākajiem avotiem Latvijā. Nu, savā ziņā priekš manis tas ir rezervāta centrs, varbūt rezervāta dvēseliskais, garīgais centrs, kas šeit padara neapšaubāmi Krustkalnu rezervātu īpašu, lai arī nav bieži apmeklēts un varbūt arī nevajag būt bieži apmeklētām šādām vietām. Avots padara šo ezeru īpašu ar to, ka ezerā faktiski nekur neieplūst nekāds antropogēns piesārņojums. Ezers ir ļoti tīrs un lielā mērā ļoti dabisks. Īpaši Krustkalnos ir meži. Meži šajās te gravās, ko jau mēs redzējām pie torņa, un skatoties no torņa, ļoti liela meža dažādība, augu daudzveidība, un tas, ka faktiski ir kaļķainās augsnes apakšā. Tātad visur ir avotu kaļķis apakšā, un tas dod iespēju daudzām augu sugām, gan teiksim, mežaudzēm būt gāršu tipa mežaudzes, apšu gārša, egļu gārša, vēris. Tādas nu, bagātās mežaudzes, kur koki aug ļoti augsti, vairāk pa 30 metriem. Bet šeit varētu teikt, ka tā dabas bagātība ir redzama tajā pussalā. Tur šobrīd tādā ļoti īpašā kaļķainā vietā aug 9 orhideju sugas. Un tas Latvijai ir ļoti nozīmīgi un svarīgi. Krustkalnos ir sastopams dabisks liepu mežs, kas ir arī ļoti liels retums Latvijā. Jo liepas parasti nu, mēs esam pieraduši redzēt apstādījumos pilsētās. Bet mežā, kā viņas aug, tas tiešām ir šeit. Mums ir jāpriecājas, ka vēl ir šādas vietas, jo jāatzīst, diemžēl, ka Latvijā dabas paliek arvien mazāk. Dabiskās pļavas sarūka apmēram pa 5000 hektāru gadā samazinās
jau tiek apaktas un apstrādātas. Un tāpat, diemžēl, jāatzīst, ka šādi te dabas retumi, dabas etaloni, kā ir Teiču un Krustkalnu rezervāti, salīdzinoši ļoti maz no Latvijas platības. Un, piemēram, Latvija kā mūsu kā zaļā valsts, ja, varbūt drusku pēdiņās, mēs esam otrajā vietā no bejām Eiropas Savienībā pēc īpaši aizsargājamo dabas teritoriju platības valstī. Un tas būtu, nu, tuvākajā laikā tas būtu jālabo. Kamēr vēl mums ir, ko sargāt, kamēr mums vēl ir šie dabas etaloni, un kamēr mēs vēl spējam tos apzināt, saprast un saglabāt, tas būtu tāds sirsnīgs vēlējums.